Lai arī Latvijas Nacionālais arhīvs atbild par visu valsts elektronisko dokumentu glabāšanu vienu vietu, progress šīs sistēmas izveidošanā ir bijis pārāk lēns. Valsts kontrole revīzijā norādījusi, ka daudz datu arhīvā pašlaik nenonāk un uzkrājas iestāžu informācijas sistēmās. Ar ko saistīti šie sarežģījumi izveidot efektīvu pārvaldības sistēmu un kādi šķēršļi nav ļāvuši ieviest iepriekšējos revidentu ieteikumus? Par to izvaicāsim Latvijas Nacionālā arhīva direktora vietnieku Gati Karlsoni. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Kā jūs teiktu, tad kam jūs piekrītat vai galīgi nepiekrītat no valsts kontroles, no jau šīs jaunās revīzijas atzinumiem, ja tāds punktiņš saliekam? Jā, ziniet, es gribētu pateikt tā, ka Latvijas sabiedrībai arī un profesionālajai videi, mazlietiņa valsts kontrole ir krāsa sabiezinājusi, jā. Mums gan presē, gan arī valsts kontroles, arī preses relīzēs mums bija tādi varbūt mazliet sabiezināti krāsu ziņojumi, jā. Kad Latvijas Nacionālais arhīvs netiek galā, Latvijas Nacionālais arhīvs jau brīdī, kad mums jau no 2000. Gada pastāv elektronisko dokumentu likums, neko nav darījis, un mums elektroniskais paraksts ir ieviesies no 2009. Gada, un Latvijas Nacionālais arhīvs atkal neko nav darījis. Ļaujiet pateikt. Vai tiešām neko nav darījis? Vai vienkārši lēnāk tas viss iet uz priekšu un tas progress nav pietiekams? Gusta, pajautāsim vēl arī ar datiem. Ja, piemēram, valsts kontrole saka, ka no 110 infosistēmām arhīvām nodotas tikai 4. No 2003. Līdz 2005. Gadam arhīvs plāno pieņemt glabāšanā datus vēl no 23. Vēl viens fakts par datiem bija, un tagad uzreiz nevar arī atrast. Atcīm redzot par 29% jā, 29, valsts iestāžu, jā, kas ir tikai reģistrējušies. Vai šie dati tomēr, vai tie šie fakti, vai skaitļi nav tādi, kuris jūs teiktu, krāsas varbūt jūs pats sakat ir sabiezinātas, bet vai tad valsts kontrolē nav taisnība, ka darbs nerit tā, kā vajadzētu ritēt? Protams, kad es teikšu, ka krāsas ir sabiezināts, bet tas jau nenozīmē, ka tās krāsas nav pareizās. Jā, krāsas ir pareizās, bet intensitāte ir. Nošķirsim, kur tad mums ir šīs problēmas un kur mums šīs problēmas, mūsuprāt, nav. Pirmām kārtām jau jūs droši vien pagājušo nedēļu arī aicinājāt Irkļa kungu, valsts kontroles pārstāvi, un viņš konkrēti mums teica, ka mūsu valstī ir divas lielas elektronisko dokumentu grupas. Ja, un tā pirmā lielā elektronisko dokumenta grupa ir šie klasiskie elektroniskie dokumenti, ko mēs droši vien visi arī zinām, un tie dokumenti, kas ir parakstīti ar drošu elektronisko parakstu, un kas mūsu valsts pārvaldē un tās iestādēs uzkrājās, piemēram, rīkojumu, saraksts dokumentu veidā, protokolu, dažādu citu pārvaldes dokumentu veidā. Ja. Tātad tā ir pirmā lielā grupa, un šeit valsts kontrole mums bija arī minējušo te procentu, kad Latvijas Nacionālajā arhīvā ir devuši tikai 46% no tām institūcijām, kurām šie dokumenti būtu jānodot. Es varu iepriecināt arī paprasīju statistiku, kādu mums ir pēdējā. Šis procentuālais skaitlis no 46% pašlaik šo brīdi, kad mēs šeit sēžam studijā, ir samazinājies uz 36%. Ja? Tā kā progress mums notiek, un šinī gadījumā jautājums ir par to, kādā veidā valsts kontrole arī šos skaitļus interpretē. Jo redziet, kas ir pa situāciju. Tad, kad mums notika 2015. Gadā valsts kontroles revīzija, tad principā no šīm 385 valsts pārvaldes iestādēm, kurām šie dokumenti bija jānodot, bija nodevušas tikai pāris. Tāpēc, ka toreiz nebija pienākuši arī šo dokumentu pieņemšanas termiņi, un es nepiekrīstu arī valsts kontroles minētajam, ka mums elektroniskie dokumenti ir ieviesušos no 2009. Gada valsts pārvaldē. Principā tās ir tikai pāris iestādes, ka tas ir, kuras ir uzsākuši strādāt ar elektroniskiem dokumentiem, un īstais darbs ir sācies tikai 13. 14. Gads, dažas institūcijas 12. Gadā, un šis termiņš, kad ir pienācis nodot šos dokumentus, ir bijis tad 5 gadu laikā. Tad 18., 19., jā, 2000. Kā no kurām iestādēm, un šis process mums norita raiti, un es vēl vēlētos arī paslavēt gan mūsu kolēģus, gan arī mūsu profesionālo sabiedrību. Mums ir notikusi ļoti liela reģionālā reforma, kā mēs zinām, un pašvaldības tā tad ir attiecīgi arī spējušas, paldies pašvaldību arī speciālistiem, nodot savu elektronisko dokumentāciju, kas ir ļoti svarīga, un šī gadījumā es varētu minēt, tātad, ko tie ir pašvaldības domas sēž
audio ieraksti un pašvaldības domas sēžu protokoli, kuros tiek pieņemts ļoti svarīgi lēmumi, kas attiecas uz pašvaldību un tās iedzīvotājiem, tai skaitā arī, teiksim, uz teritoriālo plānu. Tas ir aktuālās tiešām tad no pašvaldībām aktuālās ziņas. Ja drīkst jums vajadzētu vien tā tēzīt arī vēl par to, kā ir ar valsts informācijas sistēmu, tomēr datu bāzi šo pirmreizējo pārņemšanu. Jo tas iezīmētais temps, ja šādā tempā turpinātu, kā norādīja valsts kontrole, ar šīs pirmreizējās datu saņemšanas arhīvā varētu pabeigt tikai pēc 2035. Gada. Jā. Tas ir aizbažas it kā, bet vai kaut biezas krāsas vai nepareizas krāsas? Tās ir biezas krāsas, es jums izstāstīšu kādēļ. Ja? Biezas krāsas ir tur, kad šī ir vispār, teiksim, jauna arhivēšanas nozara, un ja mēs paskatāmies, kādā veidā mēs izskatāmies pasaulē vai Eiropas Savienības apmērā, mēs izskatāmies ļoti labi. Tādā ziņā, kad visi nacionālie arhīvi sāk tikai arhivēt šīs te lielās valsts nozīmes informācijas sistēmas, ja, un tad, kad mums notika valsts kontrolas revīzija, nu, tā bija nacionāla arhīva arī vairāk ambīcija, ja, ņemt un strādāt un pieņemt tiešām vairāk šīs sistēmas. Ja. Bet, nu, diemžēl, valsts kontrolai nav sabiezinātas krāsas, tanī faktā, ka tiešām mēs nacionālā arhīvā esam tikai trīs cilvēki, kas ar to nodarbojas. Tāpēc? Kāpēc? Jā. Tāpēc, kad ir ļoti interesanta mūsu situācija, ja? Kad tad mēs nevaram vairāk piesaistīt šo cilvēku, un mēs viņam nevaram vairāk samaksāt. Un es arī paskatījos īstenībā šo mūsu sabiedrības reakciju, kādu mums bija pēc, nu, teiksim, publikācijām LSM, tāpat tās arī mūsu portālos un presēs. Presē, tātad pēc šī valsts kontrolas ziņojuma tas nozīmē to, kad akal arhīvam vajadzēs akal jaunas ierēģus ņemt. Jā, varbūt mums tomēr tos ierēņus vajadzētu ņemt, tāpēc, ka Latvijas Nacionālais arhīvs, es jums pateikšu tādu lietu, pirms lielās ekonomiskās krīzes 2008. Gadā Latvijas Nacionālajā arhīvā strādāja, tātad attiecīgi gan izvēl 700 cilvēki. Mēs esam samazinājušies uz pusi gandrīz vai ir 385 cilvēki. Un, protams, kad tas notiek uz dažādu prioritāšu rēķina. Bet jūs varat paskaidrot un iesīti, ka mazāk nekā 1% iznāk, teiksim, kas ir izskanējuši 385 versus šie 3, ka nav iespēju vai, nezinu, pārkvalificēt, ievirzīt, piesaistīt no ārpuses vai no iekšpuses, kā jūs teicāt, tas ir tīri finanšu jautājums. Tas ir finanšu, tieši, kas tas strādā ir finanšu, šīm sistēmām. Jā, protams, viennozīmīgi tas ir finanšu jautājums, un šeit es vēlētos pievērst uzmanību, kas ir vispār īstenībā mūsu visu valsts pārvaldes problēma un varbūt arī valsts kancelēs problēma. Es ceru, kad varbūt arī nu, valsts pārvaldes vadošās amatpersonas mums šo sadzirdēs. Ja? Redzēt, kas ir pa situāciju. Mums it kā varbūt resursi būtu, bet jūs redzēt, lai mēs vienu informācijas tehnoloģiju speciālistu pieņemtu kvalificētu. Ja? Tādā gadījumā mums iznāktu atlaist 2-3 tos, kas mums rutīnas procesus veic ar papīra dokumentiem. Un, nu, saprotiet, mums nav kur iet, mēs esam jau pietiekoši samazinājušies. Jūs roku ja? Ceļat, kaut kā tā nosacīt, kliedzat, daudzat pie durvīm ar papēdu. Nu, redziet, jā, es ļoti ceru uz Irkļa kungu, ka viņš mums arī palīdzēs. Protams, kad mēs arī ceļam, un tāpēc arī mēs Irkļa kungam arī teicām, ja? Un valsts kontrolē mēs esam arī pietiekoši arī skaidri arī sadarbojušies un pateikuši, ja? Ka šī ir tā mūsu lielākā problēma, un mēs nevaram ar šiem trīs cilvēkiem vienlaicīgi tagad pieņemt, ja? Vairāk kā 200 institūciju elektroniskos dokumentus. Pieņemsim, paskatīsimies tagad šajos 6 mēnešos, mēs esam pieņēmuši kaut kur 100 000 datnes, kuras mums arī daļai ir mehāniski arī jāpārbauda jā, manuāli. Jā, jā. Jā. Nav izskaidrs, rīks jums ir. Es saprotu, rīku uzturēšanai būtu nepieciešami un uzlabošanai vēl papildus līdzekļi, nepieciešami līdzekļi cilvēku šos konkrēto speciālistu, nevis vienkārši arhīvu darbinieku analizēšanai. Jūs arī paši bijāt salīdzinājuši, cik daudz šādi darbinieki ir Igaunijā un cik Latvijā. Igaunija minot pa piemēru. Bet man drīzāk interesē, mēs tagad gribam atspēkot kontrolas ziņojumu, mēs gribam pateikt krāsas biezāks vai ne. Bet sakiet, bīstamību. Kur jūs pats saredzat bīstamību, ja šie dokumenti, kuri ir jāiesniedz noteiktā periodā, tas netiek izdarīts savulaikus? Kāda ir lielākā bīstamība mums, kā iedzīvotājiem, iestādēm, kuras meklē šo informāciju? Mums ir jāsaprot, kāpēc tas ir tik svarīgi, kāpēc valsts kontrole uztraucas par to. Ziniet, es teikšu tā, ka valsts kontrole lielākoties uztraucas par to, tāpēc, ka 2015. Nē, par ko jūs paši uztraucaties? Kontroles ziņojums mēs zinām. Par ko jūs uztraucaties, ja jūs neizdarīsiet laiku savu darbu?
Kāds kaitējums būs sabiedrībai? Sabiedrībai. Sabiedrība nedabūs to informāciju, kas viņai pēc tam, pēc 10, pēc 20 gadiem, kā pierādījums būs nepieciešama. Protams, un nākamais ir apdraudēt arī, nu, teiksim tā, mūsu vēstures pētniecība. Jo mūsu vēstures avoti tātad, ir vairāk tagad ne papīra formātā, bet, protams, ka elektroniskā formātā. Un šeit nav runa tikai par vēstures zinātni kā tādu, kā kaut kādu humanitāru disciplīnu. Šeit ir runa arī par nu, teiksim, pētījumiem arī, kur ir vēsturiskie dati nepieciešami gan bioloģijā, gan ģeoloģijā, meteoroloģijā un tā tālāk. Un paši jā? Saviem spēkiem jūs redzat, ko jūs vēl varat darīt efektīvāk? Izmā kaut kāds pirmais solis, pie kā jau tagad ķersities iespējams. Pavisam īsi. Mēs esam jau konkrēti arī pateikuši valsts kontrolei. Mēs riskus esam izvērtējuši un visvairāk riski mums pašlaik ir uz šiem dokumentiem, kas ir klasiskie elektroniskie dokumenti, kas ir tagad jāpieņem pašvaldību reformas rezultātā. Jo ja mums netiks pieņemti pašvaldību domju sēžu protokoli, šie audio ieraksti, ja netiks pieņemti, tad sabiedrībai būs vislielākais risks savukārt uz to, ko norāda valsts kontrole par informācijas sistēmām, kas 15. Gadā bija mūsu ambīcija un kur pasaulē vēl mēģina kā labāk strādāt, atrast risinājumu. Šeit riski ir mazāki, jo tāpēc, ka šīs informācijas sistēmas pirmām kārtām ir saskaņā mums ar normatīvo regulējumu un arī ir praksa, viņu dati tiek dublēti, tātad dati nepazūd. Nākamais, par ko šeit paldies, ir runa? Paldies, piedodiet, mums jābeidz tiešām, jābeidz šī saruna, tā kā, nu, paldies jums katru. Liels tiešām paldies, ka jūs iezīmējāt savu skatījumu šo jautājumu. Acīmredzot, tas nav noliekams dziļākā plauktā, arī mums ir pamats tiešām šo jautājumu nearkivēt, bet tam sakot līdz, paldies, ka tiešām katnācēt šorīt. Jā, paldies, kad uzaicinājāt un es domāju, kad sabiedrībai nu, nebūtu tik liela baža par to, kad būs apdraudētas nākotnē viņa intereses, jo nebūs viņai pierādījumi. Ja? Tā kā mums viss notiek, nenotiek tik lēna, bet prioritātes un cēloņi, es domāju, ir pateikti nepietiekamais darbinieku skaits. Paldies jums!